Šīs ir pieci. Labvakar, dāmas un kungi, zēni un meitenes. Otradienas vakars ir klāts un tas nozīmē, ka Renārs Zeltiņš Radio 5 ēterā ar labirintu. Man ir divas ziņas. Viena ir slikta, viena ir laba. Sākšu ar slikto. Diemžēl labirints aiziet mūžībā. Šis ir noslēdzošais pēdējais raidījums. Bet labā ziņa ir tā, ka pēdējā raidījumā pie manas ciemos, nu jāsaka, komēdija žanra patrons. Smieklu imperators Jānis Skutelis. Tā ir labā ziņa. Sveiki. Labvakar, Jāni. Nav slikta ziņa, Jāni. Nav slikta ziņa. Galīgi nav slikta. Man prieks, ka vispār bija iespēja tevi dabūt šeit studijā, jo nulle tu kā esi atgriezies no Francijas. Jā. Tas bija komandējums vai tas bija privātais brauciens, lidojums? Tas bija, tagad tur jāstās ar grāmatvedību, kā tas ir. Jā, kā es tagad sāku domāt, lai es varu tagad. Komandējums, tas bija komandējums. Tas bija komandējums. Jā, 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 jā. Tu biji viens? Es biju ar kolēģi. Mhm. Nu, tā sanāk, ka viņi arī ir mani dzīvesbiedreni, bet tā principā kolēģi mēs bijām izlūkot, kas jauns Parīzē. Smieklīgi tie franči? Vispār nav. Nav nopietnības kaunkals? Nu, nē, viņi cenšas. Mēs bijām arī uz kaut kādām dažām izrādēm. Mēs bijām uz vienu cirku, kur bija čalis, kur žonglēja, un meitene, kas bija lokana, kas bija viņas talants. Un, nu tā. Ja tā būtu izrāda bērniem, es teiktu ļoti labi. Bet tā nebija. Mhm. Franču valodā vispār? Viņi vairāk žonglēja un gorījās. Līdz ar to... Nu, žonglēja diezgan franciski, es teiktu, jā. Žonglēja. Vīvi. Un, Nu tā, diezgan skumji. Tad mēs bijām vēl uz vienu mūziklu, bet mūziklam galvenā problēma bija tā, ka mūzikls notika vietā, kas saucās La Comédie. Un Comédie, tas vispār nebija nekā. Un tas nav tāpēc, ka mēs nesapratām franciski, jo zālē bija vēl citi cilvēki. Un viņi arī daudz gulēja. Čalismi blakus, man liekas, sakoja kaut kādam futbolam, telefonā, ļoti intensīvi. Es tev pārdošu nedaudz, var? Taču, piedod, es domāju. Tu ieminējies par to gulēšanu, es atceros vienu no... Es pat neatceros, ka tas bija kaut kādu pusgadu atpakaļ, varbūt pat vairāk vienu kino seansu. Man sanāca aiziet uz pirmizrādi un tu biji blakus ar draudzeni. Jā, un es gulēju. Tu gulēji? Jā, tu aizbīji. Kas pa filmu? Tu atceries, kas pa filmu bija? Es gulēju. Es gulēju, ne tikai gulēju. Es reāli bakstīju, jo draudzes saku, klausies, Jānis Skutelis krāts. Jā, var galot. Tu biji nogurs vai filmu nebija? Tu atceries to? Bet kas pa filmu, diemžēl? Tu krāts, jā, tur bija... Es esmu labs uz krākšanu. Izrādās, tu esi maziņš tāds rūcējs. Maziņš, bet rūcējs, jā. Jā. Labi, Jāni, ko nu mels ten iekus? Dosimies labirintā iekšā? Jā. Jā? Nu, teikšu, viegli nebūs. Bet tāda dzīve ir arī, nav jau viegla. Vispār nav viegla. Nav. Nē, tā kā, nē. Caur grūtībām, caur ēršķiem mēs ejam uz tām zvaigznēm. Tā kā, nu, būs interesanti. Jā? Jā, jo ļoti maziņi cilvēki kāp par ozi, par ēršķiem un tiek pie zvaigznēm. Kāda ir izteiciena vispār ideja? Caur ēršķiem. Caur ēršķiem, nu jā? Caur grūtībām. Jā, caur grūtībām pie laimes prieks, nē. Nu, man liekas, ka tur ir kaut kas sajaukts. Jo man baigi daudz cilvēku, man satiek uz ielas tikko viens satiku čalu. Mēs parunājam, un viņš beigās saka, nu labs ir cīnies. Es nē, es labāk vienkārši padauzīšos. Bet nu labi. Padauzamies, rotaļājamies, ejam iekšā labirintā. Jūs būsiet viens? Nu jā. Pilnīgi viens. Nē? Pilnīgi viens, milzīgā burzmā Pilnīgi viens, es pamazām pazūdu ezara celmē Pilnīgi viens, es dodos pie tevis Pilnīgi viens, pilnīgi viens Labi, samiksējām ko? To tu nebija gaidījis? Nē. Pārsteigums uz katru stūru. Es esmu šokā. Jā, ja tu paliktu viens pasaulē, ko tu darītu? Pilnīgi viens. Es tagad gribu atgūties pagaidu. Nedaudz. Tas bija. No šoka terapijas. Jā. Nākamais uzreiz šāviens. Ko tu darītu, ja tu būtu viens palicis pasaulē? Nā, man viens improvizātors kolēģis Nauris Brikmanis, viņš skatās tādu seriālu, man liekas, Last Man on Earth vai kaut kas tāds. Es līdzīgi. Viņš bija labas lietas viss izdomājis. Viņš bija savācis viss labās gleznes pie sevis mājās. Tad viņš visu laiku bija, man liekas, vieglā tuņķī visu pirmo to filmu. Zeķē tādā bija. Zeķē viņš bija, jā. Un viņš neko nekrāja zeķē. Viņš pats bija iekšā zeķē un pats krāja un investēja ļoti daudz alkohola sevi.
Un visu lika zīmītis, es esmu šeit, un ja vēl kāds, kam? Man liekas, ka forši. Laba recepta. Jā, jā. Kā bērnībā? Tu biji viens vai viens pavadīja laiku? Vai tev bija kāda kompaņoni? Man bija. Bija draugi apkārt. Bija draugi, jā. Tu jau pats no Latgales nāc. Es precīzi esmu... vieta no Dekšāres. Precīzi. Vispār tādu, jā, ne? Jā, gandrīz tā karsta rūkmira. Liekas, nekā pateic. Jānis Kutovs, Dekšāre. Jā. Man... Tas ir? Kurā rajončikā? Tas ir blokus Varakļāniem, un uzreiz skaidrs pareizi. Nu, principā, es pat jūtu nedaudz akcenta iezīmes. Varakļāni? Nē, nu jā, tā kā Latgales akcenta iezīmes. Latgales, jā. Ir vai ne kaut kas tāds? Nu, kaut kur drustiņi ir. Nezinu, vai daudz. Latgali jau sirsnīgi tu tāds esi? Sirsnīgs? Jā. Labs puika. Nu, labs puika, jā. Nu, kas tu man? Es skatījos to Golos, man liekas, tas bija Golos, kur bija Busulis. Jā. Un tas tik nenormāli rēcīgi, ka tādā milzu Krievijas televīzijā viņi piesaka Inters Busulis from iz Talsi. Man liekas, ko? Stand-up komedija Krievijā Janis Skuteļis iz Dekšāres. Dekšāres. Okay. Nu, varētu arī teikt, pusauģi gados Dekšāres policija meklē. Jā. Nu, šis ir seksīgi. Šis ir seksīgi. Nu, skuķis, ne? Nu, skuķis, kas skuķis. Es domāju, katra pedofila sapnis. Nekas vairāk. Kas tev tur notikās? Tad labs vilnīts aiziet tev šeit. Man aiziet. Jā, man čirpojās, man tik līdz ir. Nu, es biju, man liekas, ka tie ir kaut 16 gadu, tā ir mana pirmā pasta bilde. Mm-hmm. Man liekas, ka es biju metālists drusku. To nevar pateikt pēc tā krāsē no džemperīša. Bet pēc matu sasukas pēc jā, kas, jā. Kas var pateikt. Jā. Un arī skatiens, redzi, tāds viegli depresijas, tāds, nu, tāds kobeina ietekmē jūtams, tāds nofačēšos un iešu kaut ko. Ir nedaudz no tāds. Tāds pēdējā bilde. Tu esi nirvānā, var teikt, tajā pasē. principā jā. Nu jā, tā varētu būt. Tāds. Nu jā, pieskārāmies šim te vārdam viens, stand-up komedija viens, vai ir kaut kas ieskicējot, iezīmējot nākotnes vīziju, kas tev ir padomā stand-up nākamais jau, vai es pabeidzam ko, šo? Ir kaut es kaut ko ļurinu lēnām. Uh-huh. Nav tā, ka vajag zinu, kas būs, bet es, ļurinu, es zinu, ka nebūs tāds pats nosaukums, jo tos es katreiz mainu. Uh-huh. Ne, lai ir vieglāk atpazīt. Jā. Cilvēks sāda. Jaunā mēs... sezona viens. Jā, viens atkal. Deja vu, vai nevarētu saprast. Bet bez stand-up vasarī ir tāds laiks piesātināts medību laiks tādiem puišiem kā tu savā rodā. Mm. Facebookā tev daudz tomēr sūta par tam kāzām. Nu jāvada kāzas visādas, tu atsaki. Jā, es, jā labprāt. Kāpēc? Kāpēc labprāt tu atsaki? Kāpēc? Nu ko? Nu ko es viņiem vadīšu kāzas? Kāpēc nē? Nu, ko man ir pirmkārt, viņi varēja aicināt tā dāmi precēties no sākuma, un tā mēs skatītos. Nu jā. Skatīt kāzi, tas to drusku uzbrauciens čalim. Nekā. Kaut kādā ziņā, ja bet tu jau... Ja viņi rakstītu Facebookā, vai negrib precēties, man baigi maz raksta tā. Nu, nav tā, ka es baigi augstu. Jā. Bet ja kaut cik tā nopietni, tad es novadīšu vienkārši savu to... Savu vārtavu mm-hmm. kāzi. Man liekas, es tajā biznesā jau ieguldījis. Nu, ne biznesā, bet tajā divu cilvēku savienībā. Ļoti skaistajā. Un man pietika. Man pietika diezgan stresains pasākums visā visumā. Atbildīgs un stresains, tieši tā. Atbildīgs vajag ļoti. Vajag. Tāpēc man ir ļoti tāda duāla tā sajūta par to. Ja tev aicina vadīt kāzes, bet es tā kā negribu. Un man baigi jāatsaka līdz ar to, liekas, come on, vienkārši teikties mierā. Bet no otras puses sakal baigi forši, jo mēs, nu, kāzes ir tāds notikums iespējams. Nu, cilvēkam dzīvēm viņi grib tieši ēst, lai nāk un sačakarējot viņas. Nu, nē, taču. Bet jā, notikums varētu notikt arī tev kaut kad, kad tu atkal sapītu atkal roku. Jā. Kas vadītu tavas kāzes? Es domāju, ka es pats vadītu kāzes savējās. Tas ir labs variants. Man liekas. Tu sēdi pie galda? Jā. Hop, tu aizēji? Nu ko, rūkts, jā? Un jā. Tu atkal atskrien? Jā. Tas būtu kaut kas tāds neredzēts. Pats uzstāls rūkts. Rūkts. Jā, un jebkurā gadījumā, man liekas, ka to vadītāju, to honorāru, ir daudz prātīgāk investēt, teiksim, alkoholā. Mm-hmm. Un, man liekas, rezultāts. Nu, protams, no rīta tu nepateiksi, ka par šī ideja tā bija, ja? Bet tajā brīdī pat varbūt jautrāk, pat smieklīgāk, ne? Jā. Jo kaut, kādu, nu, kaut kādiem deviņiem mēs vēl esam latvieši, bet 10-11 jau mēs esam kaimiņi kaut kur, un tad 12 mēs amerikāņi kaut kādu, vai kļūstam jau, man liekas, jau bišķi tādi. Es gribētu teikt, tu... Tā ir klasiskie. Bet Turki. Tur esi tā. Jā. Labi, Jāni. Jā. Kaut ko mēs uzrunājām. Ko ir kaut kāds knifiņas un jaunums. Uzrunājām par tevi. Dodamies tādu pilnu šturmu iekšā labirintā.
Es nezinu, vai tu iziesi, vai tu nokļūsi līdz centram. Tas vēl ir jautājums šobrīd. Centrs tur ir. Tur ir centrs. Nu, labi, tā ir centrs, uz kuram jānokļūst. Tā tur jāiziet labirintu. Vai arī jāiziet cauri. Es domāju, ka šis ir labirints, kur iziet cauri, un otrā galā ir pils. No, tā, jā, pils tev patīk. Tā ir centrā. Ne, centrā. A, kas ir tur? A, nu, tur ir laime. Tad ejam. Iekšā. Mēs neejam. Katrs, man liekas, normāls homo sapiens dzīvojošais grib kļūt par slavenību. Tu esi vispār slavenība. Tu jūti to atpazīstamības garšu. Katrs homo. Nu, ko nu? Stāv izrādē viens, tu stāstīji, ka slavens cilvēks uz ielas tā kā, nu, neskatās uz viņam. Tad tu biji uz ņojā, ka aizbrauc. Jā. Neviens uz tevi neskatās. Jā, tu esi super slavens. Tā ir, vai ne? Bet ar to slavenību tas man... Tas ir jau no pirmā stand-upa, starp citu joks, no stand-upa daudz gadus apakaļ. Es sāku ar to. Tur bija šis, tieši tas pats joks, tikai tas joks drusku mainās. Bet sākums vienmēr ar to, ka man sauc Jānis Kodols, tas ir ļoti slavens. Un, man liekas, tas sākumā tas bija ļoti, ļoti prikolīgi. Un man liekas, ka pie tā varētu arī palikt. Jo, nu sākumā, tā, kas to teicu, man liekas, lielākā daļa cilvēku nezināja, kas ir teicējis tā teikuma. Un tas bija ļoti labs. Nā, ļoti labs stāsts, un es pie tā arī labi turos, patīk šis joks. Bet vai es tā baigi... man vienkārši patīk uz skatuves darīt to, ko es tur daru. Un tā atpazīstamība, viņa... Seko vadiņā kaut kā līdz, neizbēgami. Jā, tas ir tāds, tā. Tas, tā ir tāda lieta. Bet viņa tikai... Principā man palīdz piepildīt zāli, bet visādāk savādāk traucē. Mm. Jo tad aiziet klāt ekspektācija, tad aiziet klāt visas citas lietas, kuras es būtu uzskaitījis, kuras jūs jau zinājāt. Tieši tā, tu te pieminēji tās lietas, ko tu dari, un viena no tām lietām... Eju, Janka, es... Janka, čau, lā, Janka! Un šitais te. Šitais te? Jā. Eju, tas nav skutālīgi. Eju, nu, eju! Pajoko! Dabā! Ko tu tāds iedomies, eju? Dabā, kaut ko. Tu vari šito stand-up visu tagad pastāstīt. Jā. Tagad. Jā, labi. Tie tādi mīnusiņi. Jā, bet plus ir tas, ka tu ikārši esi excellence arī. Bet excellence atdarinātājs, tu atdarinīji cilvēkus balsis, nu tā ir. Būsim godīgi. Labi. Cilvēkus balsis, tos cilvēkus, ko tu satiec. Tāpēc otrais uzdevums ir sekojošs. Mēs tev šobrīd iedosim konvertu aizklātu. Okay. Lūži kā nauda būtu iekšā. Nerādi trenāram. Nerādi. Taisi vaļā, tur būs rakstīts 5 personības. Tev šīs te 5 personības ir jāimitē. Jā. Ar žestiem, mīmiku, zīmīgiem, kaut kādiem tekstiem no viņiem. Un es mēģināšu uzzināt, kas tie pa cilvēkiem, bet tēma ir viena. Gatavošanās jāņem. Jā, tu ņem nerādi Renāram, ņem pirmo cilvēku. Un katrs... Hesus. Pirmo cilvēku, un es mēģināšu atminēt, bet tev ir gatavošanās jāņem. Katrs cilvēks būs, jā? Tad pirmais. Es godīgi nezinu, kas tur ir. Nu, labais. Tā, no. Tad pirmais cilvēks, kas ir rakstīts. Pagājis gājo. Man jāsaka? Nē, tev nav jāsaka. Nē, tu saki, ka tu sāc atdarināt. Gatavošanās jāņem tēma. Nu, šo tu uzminējis momentāli. Nu, nezinu. Es domāju. Pirmā lieta, kas ir gatavojoties jāņem, ir jāizdara, ir jāpielabo pričene. Ja, jo man liekas, ka ja visiem būtu vienādas pričenes, tad spēcīgi izskūti sāni. Ja, man liekas, ka viss būtu uzreiz super. Nu, un es pieteiktu vēl arī kādam paralēlu karu ar kaut ko, kā man nav. Nu, pat tāds es būtu, čals. Ok. Jā, un es gribētu, lai man apkārt ir tāda normāla militāra sajūta visu laiku. Lai ir tikai normāli tāda armīnieka, visi vienādi maksimāli. Un skatās pa tādām šorām atstiņām, lai netaisa liels vaļā. Šis man riktīk, kas man nepatīk, tas man nepatīk. Un tā. Jā, tas ir tāpēc, ka es esmu ziemeļnieks, tas ir tāpēc. Ja es būtu dienvidnieks, ja, tu domātu, ok, jokojies. Es no ziemeļiem, un tā ir. Ar to mūs atšķir, jo tie dienvidnieki, viņi visi ir nūģi. Nu, es varētu runāt arī savā dzimtajā valodā, bet kādi tev jāgst, tu viņš nesapētīs. Tas ir Vladimirs! Kaču kūt cīt hācī pausēt. Kims! Kims! Ziemeļkorēs Kims! Uhuu! Ok. Tur draudi būtu labi Jāņi. Man liekas, labi, ka viņi nesvin. Viņi nesvin Jāņus, jā. Oh my god. Ziemeļkorēs dūzis Kims.
Kim Čoņs. Jā, Čoņs, Čoņs. Un labi, aiziet otrais. Labi. Gatavošanās jāņem. Nu, nu kas, nu, man liekas, ka mums Ventspilī, ka mums vajadzētu pirmkārt jāņos skatīties, lai cilvēki nečurā dobēs. Ja, jo tā, ka cilvēki sadzarās, viņi sāk ārdīties pa dobēm, un mēs Ventspilnieki esam ļoti pieklājīgi, ļoti kārtīgi, un pie mums tas nav pieņemams. Vispār es esmu par to, ka Ventspilī varētu arī aizliegt čurāt. Tas nekas, ka es esmu vienīgais Ventspilnieks, kurš vārdu Ventspils saka ar šauro E, ja, bet es zinu lietas. Aivaru Lembergs. Precīzi, bet, precīzi. Bet desmitniekā. NATO ģenerāla štāba galvenais fans. Labi, ejam tālāk. Trešā personība. Trešā vieglas. Ja viņš būtu latviedis, tas būtu baigi. Viņš teiktu, lejā, lejā. Nezinu. Nu, mēs neskan latviski. Get down, get out. Tā, jāiet ir kaut kur dziļāk. Šitas, pagad tā. Nav. Jebkurš cilvēks var sasniegt, jebko ceļot daudz lietas. Mhm. Vienkārši tas, ja tu gribi kaut... Nu, nē, taču... Nē. Bergmanis. Šerbatiks? Es būšu apakaļ. I'll be back, taču čalis. Šerbatika otrs dviņu brāls. Nu, nē, pilnīgi tikai citā. Pilnīgi cita tēma, pilnīgi cita, cita, jā, ja? Citā. Jā. Tā, paga, smags vars? Jā. Viņš tikai mati kaut kā čoka tāda? Nē, tāds stabils ezis, man liekas. Nu. Šitos tevis, laikam, es palaidu garām, es būtu tādi ir tāds. Jā, tāpēc, ka es esmu no Austrijas, bet es nedzīvoju Austrijā. Septītā lielākā ekonomika pasaulē ir tā, ko es vadu, jā. Un kā es tur tiku cilājot lietas, bļins. Sorry par bļins, nu tā ir tīvē pankūka. Nē, šitas man neiet, šis man neiet. Nu man stringi piestāv labi un kādreiz, tagad mazāk. Un man besī Stallone, vot kas besī. Es viņam vienmēr saku, jā, stulvēs. Švarcīts? Nu, švarcīts, tā, jā. Tā es domāju, tu pa latviešu kaut nu, kādu runā. Nē, švarcīts, švarcīts, jā. Oh my god. Šito es lēnām, man aizgāju šitas tā gada dzirstulē, bet švarcīts ir traks. Tas arī baigi labs. Ceturtā personība tagad. Ceturtā personība. Nu šitas ir kaut kas. I'm getting to the chopper! Jā! Labi, ceturtais gatavošanās jāņem, jā? Jā, ja? Vai cik pārsteigta viņa mamma bija. Zin kā, mēs bērni piedzīvās, viņa... I'll be back! Viņš mammai saka, I'll be back! Jā! Kad atgriezīsies? I'm coming back! Hasta la vista, baby! Mamma saka. Labi, aiziet ceturtais. Hei, mamma! Nevar iziet no švārču. Nē! Ceturtā personība Jānis Kutels. Oi. Šis ir sarežģīti. Mm-hmm. Man pazīstams cilvēks. Tūs. Bet viņai ir toties viena hitovā dziesma. Viņa tā ir. Tā ir viņa, jā. Es, sorry, jau, jā, sorry, sorry, es šmaucos. Jā. Es nodziedāšu viņas dziesmu, būs, nebūs. Jā, aiziet. Lai ko es darīšu no sirds tev Latvijā. Un viņa nav oriģināli izpildītāja šai dziesmai. Aha, bet principā pēc amata dziedātāja. Vispār nē? Nē. Vēl viņai bija vēl viens hits, ko viņa kā nedziedātāja dziedāja. Do ir dot, es dodos dot, re, uz kaut ko norādīt. Tas bija vēl sanā. Šis ir tu, bet tu nezināšu. Jā, kas? Pilnīgi noteikti nezinu. Tāda, nu, šauros. Varbūt kaut kādu atslēgas vārdu, kas varētu man pietuvināt atbildē. Nu, tas, ka otrs uzvārds te nav ierakstīts, varbūt tas. No, tā, paga. Jā, nav tā, daudz ar diviem uzvārdiem. Nav daudz. Nopardēt. Noteikti nav. Nē. Nē. Nu, nebūs. Miglniece taču bija. Nu, jā, es saku, redzi, bet otrs uzvārds nav rakstīts. Bet, nu, viņš tā nedzied. Jā, es arī domāju, es dzirdēju pat, ka tā nedzied. Labi, ejam pie piektā, ceturto man atklās pēc tam. Ejam pie piektā. Labi. Kas bija? Nu, es domāju, ka man būtu baigi labi, ja man salikt kaut kur pārī ar Agnesi,
zeltiņu. Man liekas, tas būtu super rēcīgi, jo tas būtu tāds, nu, mega kombo. Tāds. Jā, es man tā sajūtu, kā spogulis man te pretī. Zeltiņu Renāts, jā! Nu, labi, saka ceturto, nav ko tur ākstīties. Baiba. Sipeniece kāpārē. Jā, tas bija viņas super hits. Valstī viss ir kārtībā. Es jau tad nebiju vēl, man liekas, vēl pie televizora pultis. Ne tajos gados, man liekas. Normāli bija. Normāli. Ir kāds mīļākais cilvēks, ko tu var atdarināt, vai tev patīk atdarināt, vai... Nu, tev nevajadzēs to nelikšu, bet tā. Ir kaut kas personāls. Man paīk visi šitā, kas runā. Tā kā, jā. Viņiem ir... Bija šitā balsts ir no Hananas, Liepājas teātrī bija tā izrāde Hanana, un tur bija dāma, kas šā runāja. Tā kā nedaudz iespaļ. Jurčin, nu tā, tur bija tāds pa kodējiem kaut kur baigais gabals. Jurčiks, tu saku. Bet šitas jau arī baigi dzirdams setra arī ir. Jurčik, ejam tālāk, trešais pārbaudījums, labirīts. Es nezinu, vai tu esi ievērojis, ka mūsu leksikā daudz cilvēki mēģina izlikties tā kā gudrāki nekā viņa patiesībā. Jā, es tādā. Mēģina, jā, ne? Lietot tādus vārdus, ko mēs īsti tā kā paši nesaprotam. Jā. Tad mēs izdomājām, ka mēs radīsim tādu kā vārdu virkni. Pa vienam vārdam es tev teikšu, un tu esi cilvēks, kurš... zina atbildes par visiem vārdiem. Tu esi enciklopēdija. Es tev teikšu vārdu, un tu vienkārši man pasaki, kas tas ir par vārdu izskaidro. Nu, tas ir tas, un tas ir kā staigājošā enciklopēdija. Pirmais vārds – patakūks. Tu gan viņu nepareizi izlasīji. Jā, tā ir tā problēma, jo tās ir tās... tās mazās kūciņas, ko tu nopērc veikalā, viņi jau ir gatava, un viņi saucas patakūka pareizi. Patakūka. Jo tu viņi ieliec mikrenē, plinkš un padangš pēc kaut kāda laiciņa. Viņi ir ar svecēm. Uzreiz, tā ir problēma, jā, jo cilvēki, nezin, viņi ir beigi pārsteigti, jo viņiem liekas, ka aizdegās kūka, bet nē, tur svecīts aizdegās. Viņi diezgan ātri ir gatavi uz popkorna bāzi. Ir tāds jubuhtiš! Kaut kāds tāds. Un tad ņem ārā. Vai glabāšu telepriekš tādām tipšanas dienām. Uzliec un patakūcējās. Ir patakeksi vēl arī. Jā. Labi. Otrais vārds – švampis. Nu, švampis. Ja es pareizi, tas te varu sajaukt, jo viņi ir baigi līdzīgi. Jā. Bet, ja es pareizi atceros, tad švampis ir tā ierīce, ar ko savākt izlīšo švammi. Nē, bet šampis atvainojas, zini kā? Bieži ir, ka tu izšauj, viņš izlīst, un tāpēc ir tāds, viņš ir tāds apaļš verķis, ko liek šampanietim augšā uz tā gala, pirms taisīt vaļā. Jo tu izšauj, viņš līst garām un aizlīst. Tu ir švampis, kas viņu savāc. Tā kā uz švammas bāzes šampaniešu savācējas sudali. Švampis, jā. Jo 85% jau tomēr līst ārā. Jā, vai arī pālī čalis. Divi. Jā, tur ir divi, ir vārdi, kam ir vairāk. Jā, švampus ir. Trešais, maisti baists. O. Jā. Tas ir traks. Tas ir traks. Kāds bija vārds? Maisti baists. Maisti baists. Tā kā no parunas nepērc kaķi maisā. Ir cilvēki, kas šito nekad nav sapratuši. Tāpēc ir maisti baists, ar ko tu vari mācīties šo. Tu nopērc un skaties visu laiku. Liec iekšā roku maisā, jā, un tur visu laiku kaut kas baists ir. Lai tu saprastu, nepērc kaķi maisā. Vienkārši double check. Septiņas reizes nomērts un nomērts. Nomērts. Septiņas reizes nomēri un nepērts. Labāk ir tā. Dārgs maisti baists vispār veiklos. Maisti baists, ja vienu pašu pērk, viņš ir diezgan neizdevīgs. Bet, komplekts ar maisti baistiem. Jā, ar kaķi. Jā, uzreiz ar kaķi, tad tas ir viņu šajās, nu, dod tajās patversēs. Es gribēju teikt, jā, patversēs. Juglā šis ir, man liekas, inovācija jaunā. Jakt. Jā. Špī. Špī. Špī? Špī. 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 Jā, špī. Nu, kas tad nezin, kas ir špī? Tas taču ir, nu, tas diezgan rupšs vispār vārds ir. Ir, jā. Drīkst kaut kāds, varbūt, cēcētais kulpojums. Bet viņu izmanto, nu, bet tas ir, ir bieži redzēts, zini, tās situācijas, ka tu sēdi kaut kur kafejnīcā vai ir kaut kādā jau diskotēkā, un tad ir viens brīdis, kad puisis paņem meiteni aiz rokas, un viņa aiziet it kā uz tualeti. Un tad viņa iznāk ārā, un puisis saka špī. Un tas ir darbības vārds. Darbības vārds pagātnē.
Viņš ir tikai pagātnē un tā arī lietojams. To var lietot arī tā kā, nu Jāņos tiem bija špī. Ai, kas pa špī, veci? Kas pa špī? Trīskāršais špī, nītīgi, jā. Labi, ejam tālāk. Zobzakurs. Zobzakurs. Tas ir drusku no slāvu pasaules ienācies, jo latviski ir zobu iekurs. Jā. Tā, tā, šis ir pārveidot. Zobzakur. Tas ir tā kā tāds piepīpējamais zobu formā, ne šķiltavs, bet tāds piepīpējams. Jā. Arī nav tā kā krams. Tas materiāls viņš tāds, nu, uz zefīru, bet baigi tāds viltīgs. Tu viņu tā pumpē, kamēr viņš sakaras, nu, drusku ir jāpačakarējās. Jāpapumpē bija pirma. Jāpapumpē, jā. Tas nav tā uzreiz, un tad ir zobzakurs labi. Vienā brīdī. Tāds ar tādi ilknīšiem arī apakšā, pie kuriem arī jāpumpē. Marubiks. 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 Jā. Marubiks. Tas ir īpašības vārds, kā mēs zinām, un šis ir pozitīvais. Ir marubiks, tas, kas... Nē, kā tagad tur bija? Marubiks. Nē, šis ir negatīvais. Ir marubiks un ir daudzrubiks. Tātad tas, kurš maz rubī un daudz rubī. Marubiks, tas ir tas negudrais gals, tā kā nezinītis būtu. Principā, jā, tāds un ir muļķis. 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 Jā. Un daudzrubiks ir tas, kas ir tiešām... Jo vairāk sevi uzskata par daudzrubiku, nu kā... Nu, kā kurā? Kā kurā reizi, kā brīdī. Kā kurā jomā. Citreiz, man liekas, ka katram jābūt ir dzīvē nedaudz arī marubikam. Oi, kur tik nav? Nevarbūt daudz. Ka iet marubikā dažreiz, ka nevar tikt ārā. Jo tur ir tāds... Nepavēlti sakne ir rubiks, zini kā, jo tur ir tomēr... Nu jā. Arī. Nākamais vārds, Klaiberštrauks. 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 Jā, tas ir atkal no... Klaiberštrauks. Klaiber. Klaiberštrauks, tas jau no Merkels puses, vai ne? Vai es kļūdos? Tas vai ir vārds. Ir, tas ir vārds, vārds, jā. Klaiberštrauks. Štrauks tieši. Štrauks. Nu, Klaiberštrauks, jā. Jo šie ir tie vārdi, kur nians. Nians spēlējās. Details ir svarīgs. Jā. Klaiberštrauks. Tā nozīme ir... Tas bija tāds... Es vajag rati... Es tāds bērnības vairāk. Klaiberštrauks. Ah, jā. Nevar jau visu arī uzreiz. Es nezinu. Nu, nē. Nu, kāda atšķirība. Klaiberštrauks, tas violei. Tas tīrāmais. Aha. No, viņa noklaiberē, jo viola, teiksim, citas lietas tīra, teiksim, pūšamos instruments viņas pulē, bet tie violi klaiberē. Tas ir no vācu valodas. Un štrauks tur ir tāpēc, ka štraus. Jā. Klaiberštrauks. Klaiberštrauks. Jā. Ar violi saistīt. Pirmspēdējais – šņēzo. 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 Nu, tā ir neraža. Tā ir neraža. Tas ir sinonīms vārdam neraža. Tas ir tāds, šņēzo, zini, kaut kāds. Bet izdēj ārā līst tā kā šodien. Jā, šņēzo. Pat negribas iet ārā, šņēzo šodien ir. Jā. Jā, brauca mašīnu, riepa pārst. Atkal šņēzo. Jā. Nu tad pēdējais – stiepturis. Stiepturis. Tas ir kaut kas ļoti neloģisks. Tas varētu būt, jā. Nu pēc tā pamata skanējuma. Stiepturis, jā. Stiepturis tāds. Stiepturis. Šis vēl pēc mīklas. Mazs rebus. Katrā vārdā ir mazs rebus. Šī varētu būt ļoti laba mīkla, teiksim. Kas tas ir, kas stiepj, bet tai pašā laikā arī tur? Un atbild ir stiepturis. It kā leģis. Tagad tikai jāatcerās, kas tas bija. Un te es, starp citu, strādāju pēc sanās budistu metodas. Nemēģinu izdomāt, mēģinu atcerēties. Jo tad nenobloķējās. Tādi tie budisti mums ir. Stiepturis. Tas ļoti, ļoti izklausās pēc kaut kāda politiska termina. Tā kā, it kā tu kaut ko dari, bet nē. Varbūt kaut kas varbūt... Tā kā tu it kā tā kā... Uz prezidenta kaut kāda īpašība, nu kādu prezidentu Latviju vēlās, nu tādu stiepturi vairāk. Ne, stiepturis mums, man liekas, ir. Ir, jā. Stiepturis mums ir. Mēs negribam stiepturi. Jā, mēs gribam vai nu turi, vai nu stiepturi. Nu, izvēlies. Bet ne kopā. Jā, jo stiepturis ļoti destruktīvi, jo tas jau tieši no fizikas, tu savrāti, nu tu nevari vienlaicīgi darīt divas pretējas darbības. Ir tā, tāpēc jau ir kaut kāda varbūt tur tāda klemma iekšā, nu jā, kaut kas tur bloķē. Mēs vēl projām pa prezidentu, tāpēc tā klemma. Jā. Labi, Jāni, paldies tev liels. Jāns Skutels enciklopēdija. Nu, nu bet jauki, nu. Nu jahati, kas pa vārdiem. Nu jā, ai. Šis jau jāpaņem, viss tagad būs... Stiepturis. Mūsu vārdnīcā. Ejam tālāk, ceturtais pārbaudījums labirintā. Lēks vēstniecības atklāšanas pasākumā runā angliski.
Un tūks tavu tai tūko, ko runā prezidents. Manuprāt, tas ir pilnīgi un galīgi absurdi. Latviešiem ir tāda īpašība, mēs laba. Labākajās, laba. Pat, ne, nu, zini, es nezinu. Ne, no, es jau nezinu, ko tu gribi teikt. Jā, tieši tā. Sorry. Ka mēs pat labās, ļoti pozitīvās, gaišās, šīstās lietās saskatām slikto. Vienais, pieņemsim, es lasīju tevi, netā, man liekas, komentā, nebija kaut kāds raksts par tevi, kur tu izmēģini mašīnu. Un es domāju, es nelasu komentārus par sevi, es domāju, nu nevar būt, ka par Jānis Kutavu būs kaut kas slikts. Nu ne. Kaņešana iegāja iekšā. Nu ko saki? Es tev saku. Nu, kur saksīja? Šis jau mēģina tur kaut ko tur jokot, nu tur mašīnu piedarbināt. Nu. Katrā ir iekšā šis te. Kurš to teica? Mēs atradīsim pēc IP šito visu. Bet šobrīd es tev vēlos, lai tu iejūties divāna eksperta tēlā. Labi. Es tev teikšu tēmu un tu... Kas tas ir vispār? Nu, divāna eksperts, nu tie, kas sēž, nu, alucīts visu, ķilavas, šprotītes visu. Sāpratu, viņš tur iet, sāpratu, tur iet dziesmedēja koncerts un viņš nod virsū. Nu, tas ir viegli. Nu, divāna eksperts, tev, tu vienkārši pakomentē, nu, teiksim, tēma Jāņi bez lietus. Nu, nu nav lietus, bet nu kādam jau tas atkal ir slikti. Man redzīja, tas... lietus ir laba lieta vienmēr bijusi. Tāpēc, ka lietus ir tas, kas sit uz leju odus, saproti? Ja nav lietus, ir odi. Nu, labāk jau lai līst. Kā labāk slapš nekā pusdzīves tur nograuzts. Ir īpaši kaut kur pie upes, tur ir forši. Tieši tā, nākamā tēma. Prāta vētras koncertūras noslēguma koncerts. Nu, nevar būt labāk. Bet atrodās lūdzu, divāna eksperts. No. Gali koncerts, prāta. Kaut kas tur man tā dziļu kaut ko prasās uzreiz. Nu, sūc. Nu, pa lielu tas šovs. Mēs esam maza valsts, man liekas, ka vajag apzināties kaut kādus savus mērogus. Jo, nu, tipa taisīt tā kā YouTube uzstāja. Nu, nav YouTube. Zini kā, tu nevari, nu, nevajag lekt augstāk pa to vietu, kur tu nevar uzlekt. Taču ir kaut kāda... Viņi to dara, jā? Nu, nevajag. Nu, nevajag. Kam viss tā izrādīšanās? Labāk kaut kur sapulcēties tur kaut kādā arēnā vai tajā pašā... Skonķi kā tādu akustisko mazu, bet tādu mīļu tādu. Lokālu. Jā, jau šitā. Savējiem. Jā, tā lekšana visā pa skatu. Nu, nēsam mēs zvaigzni. Nu, nēsam. Nu, taču. Nu, kur? Un arī dziesmas. Nu, tur. Labi, es nezinu visus, bet, nu, kaut kā. Nu, nav. Nav tās vairāk. Atceros, kad pēdējo reizi būtu raudājis. Es arī. Es raudāju pēc koncertu. Jā. Nākamā tēma. Es gan nebiju, bet... Ko svarīgi piebilst. Jā, tauta samatnieku rokdarbu tirdziņš. Nu, savācās mūsu zelta rokas, nu, tirdziņš, nu, bet jauks un, nu, rokdarbu tirdziņš. Oi, nu tie taču, ne, nu tos jau grūti, zini, tur kaut ko apmētāt, tie jau tā, neko, kaut ko mājās. Zinot, tas ir tā kā sajūta, tā, ka tu brauc pa asfaltu. Ja tu redzi, ka ir kaut kādas vietas, kur ir, nu, gludi smuka uzlikts, un tu zini, ka tas oficiāli likts, a ir vietas, jā. Kur ir bedras, tu sajūti, ka paši taisījuši. Tu zini tā? Jā, jā. Un tur taisēji, nu, tu redzi, nu, tu pats taisīji, ne? Nu, tāds, nu, tā karote, nu, kur tu tādu? Nu, kur tu izgrebi tur? Nu, tu redzi, ka viņš ir mocījies, un, nu, es negribu redzēt to cilvēku, kurš ir mocījies šito grebjot. Es gribu veikalā smuki nopirkt. Viņi pašdarbību lūdzu atliekam. Jā, un viņi tās ciešanu pilnās sejas. Lūdzu, nopēciet, lūdzu, es zinu, cik es tik nočakarējos. Un vēl 6 eiro paprasiet, pa koka karot. Zin kā. Nopietni tas ir. Nu, ka, nu jā tak, nu, vai tās pašas lauku olas, nu, tas nav rokdarbi. Nē, bet rokdarbi, nu jā, nu, jā, nu tā audēja, tu redzi tās tulznainās rokas, nu kā, nu man ir nē. Nu stāv jau šitā. Nu jā, taču, ko tu? Ai. Labi, nākamā tēma, mīlīgu kaķēnu un kucēnu izstāde. Tas ir depresīvi. Tas pamatā ir depresīvi, jo, nu, tu skaties uz viņiem un tu tā kā zini ar bērniem, tu zini, nu, pagaidām forši. Un pēc tam izaugs un viss, un šis ir pēdējais, jo, saprot, mēs redzam pēdējo brīdi, kad ar viņiem vēl var tikt galā. Un kamēr tas ir ok, ja tie ir maziņi kucēni, sunēni, nu, kaķēni. Ir, jo pēc tam vairs zeķē, tu neiebāzīs. Zini, ka šis ir pēdējais brīdis. Ļoti depresīvi vispār. Un, nu, arī pasties cirku, vispār dzīvnieks ņem nos cirkā visur. Tas, kas tas ir? Ja, un pēc tam tu velc viņai... Un pēdējā tēma. Smird tur pamatā, tā ir problēma. Tā ir, cik... Nezinu pēc kā. Pēc kaut kas tur ir, jā, ja? Tāds aromas. Nu ir.
Jāni, pēdējais dziesmu svētku gājiens. No. Tā ir vieta, notikums, kur tomēr mēs esam kā zobu pastas reklāma. Visi smaida, visiem ir prieks, visi iet gājiens. Es pats esmu tiešraidē vadījis intervējis. Nu, nav nekā negatīva. Nē, tiešām nekā. Un tu skaties šo dziesmu svētku gājienu divānā. Un domāju pie sevis, saprot, veselu dienu. Nu, veltīt tam, ka cilvēki atrāda, ka iet māk. Nu, kas mēs esam? Vispār dumi kaut kādi. Nu, visi māk iet. Un kāpēc to ir jārāda? Ja vēl veselu dienu koncertam reāli viņi varētu dejot. Viņš gadu trenējās. Viņi parādā, re, ko mēs paiet varam. Un viss tā un plaudē. Nu, come on. Nu, marubiki. Nu, vispār tīrākie. Tur tie tur veltēji. Nu, nē, tas tiešām arī nav zalīdi. Tas nav jā. Nav vajadzīgs nav, pat, jā? Nu kā? Nu kas tur ir? Jā, ejam! Tur, ja viņi dejot, es varētu reku, viņi mācījās. Nu tagad rādīt, ka iet, nu cilvēki runāt māk. Tad viss stāvēs rindā un rādīs, viņi runāt māk. Nu super! Nu vēl saģērbsies dīvaini. Tā karsts viņiem ir, tā var redzēt, izliekās laimīgi. Tā viss tā samākslotība. Nu nav dabiski, es, jā, tā ir. Nav. Labi, paldies liels dīvaini ekspertam Jānim Skutelim. Jā. Daudz, tādi mēs esam, vai ne? Jā, jā ne? Es ceru, es ceru, ka nē. Es ceru, ka nē, bet dzienu, ka jā. Jā, diekšā kaut kas šāds ir ļoti dabiski, ka šeit nāk ārā. Baigi viegli. Tā ir, man liekas, laba cilvēka īpašība. Nevajag turēt sevī. Jo, zin kā, ja slimības rodās, baigi. Jā. Es to dzirdēju, lasīs. Jā, ja tev ir iekšā daudz drazus, lai dārā. Varbūt nav viss jāraksta internetā. Es dzirdēju, ka var vienkārši rakstīt uz papīra lapas. Piesprost sev pie sienas un skatīties, tas cik ir, tu esi gudrs un visu, ko māk uzrakstīt. Tieši tā, tas ir forši. Jā, sava veida boks tikai citādāks. Nu, precīzi. Izlādē, vai ne? Jā, uz papīru, tu izlādē un visu. Jā. Visu tas, jo ne visiem viss ir jālasa. Nē. Nākamais pārbaudījums. Kāpēc? Jāni, nu, improvizācija pastāv, pareizi pastāv. Jā. Kāpēc improvizācija ir vajadzīga? Lai nepiesaistu. Improvizācija kāpēc vajadzīgs improvizācijas teātris? Nē, kāpēc vajadzīga improvizācija vispār? Nu, bez tā nekur. Kāpēc bez tā nekur? Bet pamatā jau mēs visu laiku esam tādā impro stāvoklī. Nu, ne visi, protams. Tā jau ir tā kāpēc problēma, man liekas. Kāpēc ir tāda problēma vispār? Tāpēc, ka cilvēkiem iemāca, ka tā nevajag darīt. Tāpēc, ka pamatā, man liekas, viss sākumā jau bija ļoti labi improvizatori. Un ja mēs skatāmies vārdu improvizators tādā nu, ikdienas izpausmē, nevis skatuves formātā, tad ikdienā, es domāju, ka katram ir bijis kaut kāda reize, ka tu eji pa ielu un tev kaut kas pienāk, kaut ko saka vai kaut kas apkārt notiek, un tu esi pilnīgi savā pasaulē, un tu vispār nezini, kur tu esi, vispār neorientējies vidē, vai tu satiecies ar draugiem, un tev nav ko pateikt. Tāpēc, ka tev 15 lietas ir jāizdomā cauri, šo es teikšu, tas būs stulbi, tāpēc izdomāju kaut ko asprātīgi, tagad es teikšu kaut ko asprātīgi, aha, viņi jau ir nomainījuši tēmu, sorry, davai, tagad es tagad izdomāšu vēl kaut ko citu. A, kāpēc vajag tās 15 lietas izdomāt? Tāpēc, ka tā cilvēkam ir, tāpēc, ka viņš ir iespējams neasprātīgs, viņš ir neforšs. Un šitais viss viņam ir galvā. Tāpēc viņš gāja 12 gadus skolā, lai šito iemācītos. Lai šito apgūtu. Kāpēc to vajag apgūt? Nu, bet tā taču nevar eksistēt. Improvizācijas teātris. Jo savādāk, ja nebūtu viss šī negatīvā puse, nevarētu ar improvizāciju mēģināt viņu izglābt. A, kāpēc vajag kaut ko izglābt vispār? Kāpēc, ka neizglābt, ja var izglābt? Ir divas iespējas paralēlas. Un kāpēc ir jāglābt vispār? Nu, tad ir jauka nodarbošanās, man liekas. Un kāpēc tā ir jauka nodarbošanās? Nu, tāpēc, ka Miks Bukanons viņš pasakās, kā skrēja Mičs pa pludmeli vai Pamela, pasaka, ka tā nav jauka nodarbošanās. Ja man tāds skriet pakaļ, es teiktu, super. Kāpēc tev tas skriet pakaļ, kāds vispār tāds? Tāpēc, ka es slīktu, iespējams. Kāpēc tu slīktu? Nu, lai man pakaļ viņa skrietu. Nu, nevis Mičs. Mičs man neskriet pakaļ manis pēc. Viņš gan, man liekas, arī nav vairs baigus skriešanu. Viņš tāds varētu būt. Kāpēc viņš varētu būt tāds? Nu, pavecs! Nekas vairāk! Kāpēc viņš ir pavecs? Laiks. Nestāv. Abas lietas. Viena, ko tu padomāji, un arī laiks. Kāpēc nestāv? Nu, vecs. Jo. Nē, laiks, kas saka, lietas pie zemes.
Dar ar ļurīgu. Laiks, cilvēku. Cilvēku nedaudz tādu kā, ja, tādu. Mm-hmm. Nedaudz tu tā kā lentenis, ja, jā, tā kā jā. Saplots. Tā, tāpēc ir vajadzīga improvizācija. Mm. Nu skaidrs. Lai tu nepiedzīvo miču, kā saka to likteni. Kāpēc vispār jāpiedzīvo kaut kāds liktenis ir? Mičs viņu zina, kā saka Amerikā. Mičs viņu zina, jā. Bet smiekli dziedē? Nu smiekli lielās devās nogalina, es domāju, ja, bet vispār kāpēc? Jā. Nu tāpēc kā aizelšās cilvēks, viņam vajag gaisu. Kāpēc cilvēki aizelšās? Nu tāpēc, ka ir tušņi baigie pārsvarā. Kāpēc mums ir tik daudz tušņi? Baigi tuvu veikali. Kāpēc ir tuvu veikali? Nu jā, cilvēki ir tā tušņi. Tas tāds apurtais loks ir, ne? Loks, viņi nevar izrauties. Kas starp citu, man bija šāda lieliska ideja. Es varu pārdomāt uz spēli. Zini, man bija lieliska ideja. Es vienreiz stāvēju divas epizodes sākumā. Es vienreiz stāvēju veikalā, nezinu, lielveikals. Un diezgan gara tā rinda. Beigās saprot, baigi ilgi man jāgaida. Man tur pilns grosas ar visu kaut ko, ko es labprāt apēstu. Un baigi garā rinda vēl kaut kā trīs cilvēku kopā. Un nenormāli lēni tā pārdevēja. Un tad ir cita epizode klāt, kuras atcerējos, tas bija Meksikā. Un tad tur ir seju gar jūru. Un tur tad milzīgi kaut kāda putni, nesaprotu, kaut kas ir līdzīgs. Albatrosam? Kaut kas jā, tāds, bet tad tāda gārņa kaut kāda. Albatrosa fazāna kustojums? Kaut kas tāds. Albatrosa fazāna kaija, jā, un viņi tādi diezgan lieli. Tādi, un ko viņi dara? Viņi lido ar krastu visu laiku, jā. Lido, un kaut ko viņi tur meklē lejā, tad viņi domā paši. Es ticu, ka viņš neredz tik tālu, ko viņi izliekas. Viņi domā, ka viņi kaut ko redz lejā, kaut dzīvi. Tad viņš sagrupējās, ieroja to visu kaut ko iekšā un iet lejā, un tad viņš izpala tā cārā, fakt nekā nebija. Un viņš lido apakaļ augšā, un viņš atkal lido tur. Un tā viņš pavada dienu. Bet iegrantējās iekšā, kā zemūdē. Pikē. Un tā viņš pavada dienu. Un tad es domāju, ka man liekas tādu bildīt, tādu video vajadzētu nofilmēt un vienkārši rādīt visos lielveikalos pie kases. Ja tev liekas, ka tev ilgi jāgaida tava pārtika, pasties, kā šis čakarējās, un viņš iespējams neko nenoķer beigās. Neko. Oh Lākus televizors veikalā ar šo te visu vietī, vai ne? Atrāda, kā varētu atslāpt. Albatrosa fazāna kāja pikē lejā grendējās ūdenī un neko nedab. Ne. Jā, iespējams. Un kāpēc to viņš, kā saka, mičs viņa zina? Mičs viņa zina. Jā. Ja tālāk, sestais pārbaudījums, un tad jau arī boss! Es redzēju tevi veikalā mirdā, tev kājās bija svārki vīni. Tu biji no manas pamatskolas, un rokās tev bija olas. Meitene no mirdā, meitene no mirdā, meitene mirdā, meitene. Jāni. Katru dienu, nu, ārkārtīgi daudz mēs reklāmas redzam, un arī New Yorkā tu biji un es biju, mēs redzējām, kāds tur tas viss marketinga dirižablis notiekās, gaismas, viss, ik apkārt katru stundu viens otram prezentē reklāmas, un arī Latvijā mums ir reklāmas aģentūras, un klienti jau pieprasa, lai kaut ko fainu tur izveido, nu, tādu jautru. Jā. Tagad mēģināsim tā, iedomāties, ka es esmu tas klients, un tev ir jāreklamē man kaut kāda lieta. Jā. Ja? Tev būs 30 sekundes, lai noreklamētu, bet mēs noklausīsimies arī to mūziku, kāda skanēs. Bet, bet pirms tam, mēs varam noklausīties to mūziku, jā. Kā Mills Gibsons filmā Ko vēlas sievietes, viņš prezentē, jā. Un tā, tu skrien tas, nu jā, tu esi kā, tu uzbur to vīziju. Tu klientam iebaro sapni. Tu esi... Vai jums tā ir bijis? Jā, tu esi reklāmas guru. Nu re. Tie brīži, jā. Skaistie brīži. Jā, nu re, un tagad es tu izstāstīšu. Jums viņu nepienāks. Jā, jūs nenopirksiet šī no te kauzā vērtība. Jā, tieši tā. Un tev ir trīs tēli, kuri parādīsies katrā šajā te lietā, ko tu prezentēsi, ko tu reklamēsi. Izlikšos, ka sapratu. Es tev izstāstīšu. Tātad, Raimonds Gerkens un partneri. Tātad viens, ja, kas tev obligāti jāiesaist tajā storijā, tajā stāstā. Klaburču usku dresētājs un divas stjortes. Raimonds Gerkens ar partneriem. Klaburču usku dresētājs un divas stjortes. Un tu esi atnācis pie klienta, un tev ir jānoreklamē plasmasas Jāņu vainags.
Tā tas sāksim. Šī tik daudz lietas. Man ir Raimonds Gerkens jāiesaist. Laburčūska. Laburčūska dresētājs, divas stjuartas. Laburčūska dresētājs. Es jau čūsku paņēmu. Bet ja tu aizmirsīsi, tas nekas, tu var arī mainīt tur kaut ko. Tu var būt laburčūska. Divas stjuartas. Un tā lieta, ja, ko tu mēģini noprezentēt, ir plastmasas Jāņu vainags. Nu tojās Jāņa līgosvētki. Plastmasas Jāņu vainags, Raimonds Gerkens, laburčūsku dresētājs un divas stjuartas. Mm-hmm. Bet ja kaut ko aizmirsīs, arī nav liela bēda. Mm-hmm. Liksim to zemakmedzi. Mm-hmm. Tā kā tas, tad... es teikšu 3, 2, 1. Ah, tādā ziņā. Es teikšu 3, 2, 1. Un tā kā es esmu klients, sveicināt. Un tad prezentāciju un tu... Ah. Jā. Uzmanību ekrānam. Un, nu, it kā, jā. Plastmasas vainags. Plastmasas Jāņu vainags. Jā, Raimonds Gerkens un partneri, Klaburčūsku dresētājs, divas stjuartas, plastmasas Jāņu. Nu, nav vispār nekas, ko atrēties, ne? Nē, taču, kas tad man... Tādam stand-uperim kā tev, kurš pusotru stundu. Kā tu vispār to atceries? Tas ir cits tāds. Labi, tātad reklāma. Jā, sveicināti. Jūs gatavs prezentēt, jā? Sveiki, jā. Mm-hmm. Pirmkārt, es gribēju jūs uzslavēt. Man liekas, tas ir baigi labais produkts, ko jūs esat izdomājuši. Tas plasmasas vainags. Mēs zinām. Nu, sorry. Tā tikai. Nu, jā. Man liekas, super lieta. Un mēs izdomājam, mēs bijām maksimāli kreatīvi, mēs salikām tās daudz dažādas lietas, kuras tagad domāšu sakot. Mm-hmm. Jo nebija laika. Var pie lietas, jā, tā kā. Nekārši, nu. Es pamēģināšu, jā. Vai tev kādreiz ir bijis tā, ka tu pamosties un tev ir sajūta, ka sen nav uz Gerkena būts? Vai tev kādreiz ir bijis tā, ka tu ej pa ielu un skaties, ka klaburčūsku dresētājam ir veiklāks verķis par tavējo? Vai tev nav kādreiz bijis tā, ka nostājoties starp divām stjuartēm lidmašīnā, viss, par ko tu spēji domāt, ir, žēl, ka nevarēšu uzvelt plasmasas vainadziņu? Bet uzvelc pareizajās, atvainojos. Bet uzvelc pareizajā vietā, jā. Nu, tad seksuāla reklāma, jo nu Jāņi, es nezinu. Man liekas, ka ļoti labi. Ļoti labi, jā. Paldies jums. Tas bija ekscelenti. Jūs mani... Bet tas taču ir tāda papardes ziedra štēle. Jā, nu jā. Tas ir tāds plasmas... Tas ir plasmasas Jāņu vainadziņš. Tas ir plasmasas, bet pumijas plasmasas vainadziņš. Tad divām stjuartēm klāba. Tu, man liekas, pat... Iegāju perfekti tajā visā kontekstā. Stjuartēs, es jau gandrīz biju. Jā. Iztēle šausmīga lieta. tu visu to vizualizēji. Es jau jā. Viss grūtāk gāja ar Gerkenu. Jo tā taču es jādabū ārā būs. Nebūs jādabū. Jo šie trīs tēli paliek arī nākamajai reklāmai. Jā. Ir vēl divas reklāmas, kas tev būs nomocījis. Bet nu, tu esi monstrs. Oh! Nu, ko saka pozitīvā ziņā. Tātad otrais rezerves ritenīši veļas mašīnai. Zini, ka veļas mašīnai tie apakšā tie tur. Mm-hmm. Kad tu stumi veļas mašīnu, nu ir, protams, iebūvētās, bet ir tie, nu, tie rezerves. Jā, rezerves riteņi, nu, kad mm-hmm. tu stumi, tu gribi pārvietot veļas mašīnu visur, ja? Mm-hmm. Tad tev ir jānoprezentē veļas mašīna un nu šie trīs tēli paliek. Mm-hmm. Tie paši paliek. Gerkens un partneri, stjuartas un klaburķus dresētājs, bet produkts mainās. Produkts ir rezerves ritenīši veļas mašīnai. Nu, kaut kādas, varbūt, 5 sekundes vajag... Nu, nē, tā jau nekas tajā, nebūs. Nē, nemainās, tā ir vienkārši jālaiž vaļā. Melodija tā pati. Mhm. Jā. Mēs sāksim no sākuma tū daļu. Tātad... Kā? Ritenīši veļas mašīnā. Jā. Ritenīši veļas mašīnā. Kas šiem ir? Ir rezerves riteņi veļas mašīnai? Bet tu var reklamēt arī... Pats izdomāju, vai ir bet, reāli? Bet kā defektējās, nu ar laiku. Defektējās. Ar laiku nobružājās. Mhm. Nē? Man liekas, nekas nav mužīgs. Nē. Jā, ne. Tu tās sportatīvās veļas mašīnas, kur visi braukā. Jā. Nu, labi, tu gribi veļu izmazgāt guļamies tebā, gribi virtuvē, gribi izved kur? Ārā. Kur? Jā. Ja nav rezerves riteņa. Jā, tieši tā. Mm-hmm. Mm-hmm. Es likšu personāžus otrādāk secībā, nē. Kur mēs aiziesim. Saskaitājumos mainot vietām rezultāts jau nešķobās. Jums ir 30 sekundes, lai prezentētu rezerves ritenīšanas, ja? Ir parasta diena. Tu esi pamodies, un tev pretī skatās siena.
dresētājs. Neparasts dresētājs. Klaburčūsku dresētājs. Zina atbildi. Raimonds. Neparasts Raimonds. Raimonds Gerkens. Zina atbildi. Stjorte. Neviena stjorte. Divas stjortes. Zina atbildi. Ja tev makā ir rezerves veļas mašīnas ritentiņš, tu nekad nepazudīsi. Un tev vienmēr būs par ko parunāt. Jo draugi tev jautās, kas tev galvā ir? Kam tev šitas ir līdzi? Ar prāci! Es tev jau muziciņā iegājies. Man liekas, tu jau esi iegājies muziciņā un reāli... Vai labi? Reāli, tu esi reklāmists, klausies. Jā. Vai ne? Nu ko, ja jau tu esi ieskrējies, ritmā iegājies, uzņēmis tempu, tad velo rikšu maratons ar nosaukumu Viņi brauks uz priekšu. Jā. Kur tad viņi brauks uz priekšu? Ja? Velo rikšu maratons. Maratona mums tagad baigā trendā ir. Nu, populāri uz paraušanu. Un piedalās arvien vairāk, bet iedomājies, ka varētu velo rikšas šitās te laist. Visi iesēžās un laiža velo rikšām. Kaut kādi 40 divnieku. Tas jau arī būtu diezgan jestri. Ja, tu šitās te varētu būt arī prezentētājs. Ja? Tās, jā. Tā kā, tās jautrais. Nu, pārliecināts par savu ideju tāds. Mums ir rēcīga ideja vispār. Velo rikšu maratons. Velo rikšu maratons. Nepiedalīsies Raimonds Gerkens. Nepiedalīsies klavur čūsku dresētājs, jo pazuda čūska. Nepiedalīsies divas stjortes, jo darbs viņām tāds. Bet vai arī tu būsi tāds pats, kā šie trīs nezinu kāda iemesla dēļ neveiksmīgie cilvēki, kas nepiedalīsies velo rikšu maratonā? Nāc pie savējiem. Velo un rikšo. Viņi brauks uz priekšu. Nu šī stulba, normāla stulba. Šī izklausās, ka varētu arī būt par reālo. Nu šis varētu būt par reālo. Mm. Bet varētu būt. Cik piedalītos pēc šitādas reklāmas cilvēki velo rikšu maratonā? Nu cik rikšu ir? Es domāju, ka speciāli rikšu visi, neviens kas... netaisītu. Nē, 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 nē. Tie, kas arī kaut kādi arī piedalītos. Ja? Es domāju, ka te neieguldītos. Šis nav tas. Es domāju, ka te nav jāgrīt trenēties pirms tam. Nu tā, labi, ka atnāk. Ja tu tevis, man liekas, tevis forši arī pateikt, kas nebūs maratonā, lai tev nav, jo zin kā, tu nevar zināt. Jā, jā, kaut kas. Ja kādam kāds konkrēti nepatīk, viņš neies, bet tu zini tagad, Gerkens nebūs. Nebūs, jā. Okay, labais Stjorts nebūs. Gerkena nīdēja, kā saka, Stjorts arī nebūs. Jā, tās lido skaidrs. Artus Kaimiņš uzreiz arī ir klāt, jo Stjorts zin kā. Tas ir traks. Jā. Un viss latviski notiks. Jā, jā, kas forši. Es tikko lidoju starp citu arī. Es nebiju kaimiņa, nu, jūtīs. Ja, man liekas, ja tas ir cits stāvoklis, bet tur bija ļoti rēcīga stjorta. Es nezinu, kā var uzvilkties par stjortēm. Man bija ļoti laba. Stand-upere? Jā, rīktīga. Jā, viņai viss beidzās visu laiku. Paldies, ka izvēlējāties lidot ar mūsu aviokompāniju. Rīgā šobrīd ir ļoti labs laiks. Mēs turpinām vesels un tagad mēs iesim pro. Diezgan, Un tagad es jūs gribētu, lai jūs noklausāties instruktāžu. Instruktāžu atcerēties vienu svarīgu lietu. Mēs esam un tagad bet neliela tāda bība un bailes, kad viņi saka par nolaišanos. Un yes. Tagad mēs nolaišamies. Jā. Tāds un vairs nekas labāk nebūs. Būs! Vēl būs labāk par šo tikai boss! Septītais pārbaudījums labirintā! It's the boss! It's the boss! Jāni, bosiks būs, bosiks klāt. Klau, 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 klau. Jāvāk būs ārā savas vietālrunis. Jā. Un mēs ar Jāni Skuteli tūdaļ izvēlēsimies viens otra kontaktus. Es zvanīšu Jāņa Skuteļa kontaktam, ko viņš randomā, tātad nejauši, latviešu mēlē runājot, izvēlēsies un pēc tam savukārt pavisam otrādāk pretēji. Jāni? Nu, man ir kaut kāds uzdevums, kas man ir jāizdara. Tad uzdevums es saku stopu tajā brīdī. Tu vienkārši vēlc ar savu īkšķīti pa kontaktiem augšā lejā. Es saku stop, apstāju. Es no sākuma? Jā, nu tu saki, kad tu sāc. Tu jau sāki? Nē, Nē. Tad es, jā, es teikšu, tu sāc un tad es saku stop. Un pie kā mēs tur paliekam, tad mēs nolemjam šīm zvanīt vai nē. Ir jēga vai nē. Ā, nu, sapratu. Un tad izdomāsim mērķi leģendu apakšā, kā mēs varam izjokot cilvēku. Ok, ok, aiziet. Okay. 3, 2, 1. Un stop. Tā, Nu, skatāmies, varbūt... Nu, tu var arī blakus tur vai... Nu, turpu, varbūt šurpu. Arī varam turpināt. Es saku, ka tas ir Iburts pirmkārt. Es domāju, ka Inga Lāce. Kas ir Inga Lāce?
jautājums. Jā, tā vietā. Tad var būt, es esmu starp Ingus, no rādījuma čaļiem, vai arī Busulis tālāk ir uzreiz. Nu, Busulim noteikti nē, ir jau, man liekas, zvanīts, pats Puncelis? Ir Inters Varam arī Rešetins. Interam zvanīts ir, varam... Instaterovskis nākamais ir aiz Rešetina. Mhm. Tev uzī baigi populārie veči. Nu, viņi ir uzī. Viņi ir uzī. Tad ir Ivars Puga. Zvanīsim Intam. Teterovskim zvanīsim. Dāmas un kungi, Jānis Skutelis ir izvēlējies... Nu, cik nu izvēlējās, es izvēlējos, bet Jānis Skutelis sameklēja Instaterovskis. Mūsu slavenais virsdiriģents. Zvanīsim korim balsis. Un piedāvāsim lielu mākslinieku, varbūt kaut ko var kādu hibrīdu koncertu uztaisīt tādu savienojumu. Ai, kas par neražu. Nu, laikam kustina... Otrdienas mēģinājums, jā, varbūt. Jā, kustina sušī kociņas. Paldies tev, Vint. Aizgāja. Paldies tev, bet pazvani, man pajautā kādreiz kaut ko. Nāc necelšu. Nu, jā, nemeklējam tālāk. Loģiski. Tātad aiziet, un šajā brīdī es tieši vēlos teikt, ka stop. Intuīcija man tā. Nu, tā. Mīša. Man liekas, kas par Mišu? Miša. Okay. Es minu, ka Miša ir žonglieris. Kādreiz mēs viņu kopā žonglējām. Aha. Es nezinu, vai viņam ir šis numurs, jo ar Mišu mēs nekontaktējam. Pamēģinam Miškam uzvanīt žonglierim, ko? Žonglieris. Miša ni padvadī. Miška, nu davai. Met nost bumbiņas un... Baigi aizņemt tie cilvēki, man ir telefona. Mēs darām kļūdu. Mēs zvanam cilvēkiem, kuriem ir kaut kādi priekšmeti rokā. Jā. Vai viņi ir aizņemti ar to? Nē, tur vajag skatīties, kurš ir brīvs. Ķermeniski ir. Jā. Miška arī ir aizņemts, žonglieris Miška, kā būtu fēdi. Monsta. Pēc tam aiziet. DJs Monsta. Dējē. DJs Monsta ir variants, teiksim, viņš varētu arī. Tajā pašā hesā tur darboties. Bet viņš var pacelt. Viņš var vienu... Viņš var, tas gan. Nu Inns jau gan arī abā nekapā, bet... Nu varam mēģināt. Bet tas man liekas nav beigas pilnīgi. Dziediet. Kas? Halči? Jā. Nu kas tur ir? Bono? Labi, varam. Jā. Davai. Basi. Zvanam Montam? Ej, ko es tagad te daru? Sūtīt, ko jaunu kontekstu? Nē, esošu. Tā. Esam izvēlējušies vēl vienu cilvēku. Tas ir DJ Monsta. Viens no labākajiem ripuļu virtinātājiem Latvijā, kurš darbojās, ja? Nu cerēsim, ka viņš gan mums pacels klausuli. Halo! Sveiki, jūs man zvanījāt. Sveiki, tātad pagad, kam es zvanīju? Uldis, DJs Monsta. Monsters. Sveicināt, Jurgs Seksta patraucēja. Es no vienas aģentūras zvanu te, Falling saucās. Jā. Kas par štēlī attieksim? Nu, teiksim tā, mums ir tāds plāns izveidot tādu kā mazu performanci. Ķeguma hesi, zinat? Tā, tie ir vizuāli, kā tur viss izskatās. Jā. Nu, re, ķeguma hesam tur blakus izveidos tāds kā dambis. Nu, ne Andis, ne dambis, kas tur brauc ar to elektromu. Nē, dambis kā tāds tas. Un, ko mēs štukojam? Drīz uz Latviju, kā saka, atbrauks. Teiksim, viens no ietekmīgākajiem mūziķiem. Kaut kas lielāks pat nekā Robijs, tas Viljams. Šobrīd es nevaru teikt, kas tas ir, bet nu, plāns ir tāds, ka viņš atbrauc un mēs uztaisam tādu, kā, tādu nu, muzikālu iestudējumu uz tā Hesa. Tur ir koris, Instaterovskis tur ūdenī tādā kā Jēzus tērpā, tādā, viņš dzilā tādā kā metalī stāv un diriģē. Un mēs gribam piesaistīt, lai tas ir tādā kā hibrīda formā kopā ar DJ-u. Jā. Vai ir iespēja, ka jūs tur tādā platformā uz ūdens tur pāri līstās tā kā hologrammu tilts un tas mūziķis tur virsū uz tā dāmbi ar kori? Vai ir iespēja, ka jūs tur arī parādāties? Jā, tikai jāzina, kas tas ir pa, nu, kas tas ir nedrīkst, par nedrīkst šobrīd izpaust to visu. Tas formāts ir tur kāda diva pus dziesmas kaut kādas mēs spēlēsim tur pie tā dāmbja. Un pēc tam mēs tā kā ar to mūzikas skaņu, ko mēs radam, pārplēšam to dāmbi un ūdens, hops aiziet.
Bet drīzāk divi jautājumi ir. Jūs tur esat ūdenī, kā ir ar to visu to slapjumu šķidrumu? Vai jums tur var līst tām platēm un vai tas netraucēs tehnikai? Ja nu, es esmu salas, tad es to varu darīt. Nu, kādā ziņā? Vai jūs esat uz salas vai salas? Es gribu, nedzirdēju, teiksim. Uz salas, nu, uz tās platformas tādā ziņā, ka ja aparāti man no ūdenī jābārš, tad es varu būt. Mēs, nē, no aparāta, kādā ziņā, tur pāri iet tāds, tā kā, nu, neliels ūdenskritums, tāda maza tāda izveidota, tāds, tā kā, nu, pilieni tādi, tā kā virsū jums rasas, bet vai tas traucē jūsu tehnikai tur? Nu, tāds ir tas jautājums. Jā, ja kaut kas pila virsū, tad tas nav labi. Nu, kas te jūs pat tā DJ? Viņš tā kā neskaidrība tāda, nu, kaut kaut ieteica, nu, pilnīgs monstrs esat. Šitie te, nu kā, aspirīns vienreiz mums krusā deva virsū, un šitas te, kā viņi sauc, es aizmirstu, tas grēviņu toms, viņš jau arī tur vienreiz mums tajā pie Niagāras tur malc. Nu, gribētos, lai jūs arī tā kā bišiņ paiet pretī. Nē, labi, man tā kas, ja aparāti var izturēt, ja nav tik traki, tad... Es tā izturēšu. Nu, vārdu sakot, jā, tātad, nu, tas ir priecē, ka jūs esat izturīgs. Tātad, kas notiek? Mākslinieks atbrauc, jūs izmēģinat, ja? Kopā jūs ar viņiem. Nu, nevaru šobrīd teikt, kas tas ir par mākslinieku. Es domāju, ka, nu, būs interesanti, kā tas Bono tur dzied. Aha, skaidrs. Sorry, tā, nedaudz tā. Nu, cik naudiņas jūs gribētu par šito te visu, nu, šteli? Eiro. Mēs gribējām jā. 1000 piedāvāt, bet nu, ja jūs nu, tad, kā saka, nav problēmu, varam arī labi, jā, es domāju, ka vienojamies, tad es domāju, ka otrdien nākam tiekamies pie Dambja, izmēģinām to visu. Pagaidā, kurš datums tas ir no sākuma? Kāda atšķirība, tas nav īsti svarīgi, nu, jūs varat pielāgoties. Nu. Čau, Uldi! Čau, Uldi! Šito nevar izturēt vairāk. Atceļās Halča. Halča atceļās. Tas Renārs ir stāsti, kas notiek. Bonā. Renārs Zeltiņš, Labirīns radio un Jānis Skutovs atnāca ciemos pie manis. Čau. Mani piespieda. Man, es teicu, ka nē, ka tu ne, nu, ka nevajag tev zvanīt, bet tu biji tik foršs. Pa nu, gatavs bija slapināt visu savu šitās te tehnikas. Tā kā visi kārtībā. Bet Bono toč būs kaut kād, kaut kād. Pasties, Deep Purple basists pat atbrauca. Bono kaut kad būs. Noteikti būs. Un uz Dambi spēlēs, un tu būs ūdenī, tā kā Monster gatavies. Labi, Monster, piedod. Čau, kolsā dienu. Piedod, lai tev jautru dienu, un lai tev tā plate ripinās. Labi. Labi, dāj. Nu, čaviņa, tā. Nu, čau. Nu, gatavs ir mokt. Klausies, nu, kas par šteli, kamēr es runāju, man abi divi iepriekšējie kontakti zvanīja. Loģiski. Jāni! Jā! Ierāvu apakaļ portālā tev labirīt. Jā, paldies. Pēdējais uzdevums, mēs ejam otrādāk, ja? Mēs dodamies, es sāku stūt, no burtiņa, man nav daudz kontaktu, tu nepauzē baigi. Labi, ja? Labi. Nevajag, jo mēs... Jā, Elīna Doļa. Ļoti labi. Jā, bet vienīgais, ka viņi varētu mani pazīt. Varētu pazīt. Ejam tālāk, es domāju. Nu, pamēģinām Elīnu. Tomēr. Viņa gan, bet ko viņa dara tagad? Viņa neko nedara. Neko nav, kur ir... kā piesieties. Auklē bērnu. Ir labais, zvanam. Ir, jā. Zvanam. Bet Jāni, tu esi... Elīna tomēr, nu, ir diezgan erudīta. Nu, nekas. Viņa pazina, jā, nu, nekas labi. Nē, nu, man ir muļķīga ideja vienkārši. Super. Elīnai patiktu. Laižu. Du. Celi telefonu. Baro. Paceliet baro. Lūdzu. Paceliet lūdzu telefonu. Man ir specifiska balss vai nav? Man ir teikuši, ka man ir specifiska balss. Muļķīgi. Un tagad būs tāpat. Viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Un nepaceļ, tad tev ir jāzvan kādam citam. Tā tad jā. Jā. Nu labi. Čāvēlī. Mēs zvanam citam kādam. Paldies, ka nepacēli. Tā.
Es laižu tālāk. Stop! Brīvu roku. Aha. Viena meitene Karīne, viņa ir basketbola kluba VF Rīga, darbojas menedžmentā. Ļoti apzinīga, gudra meitene un daudz zina no politikas. Ļoti, ļoti, jā, teiksim, bija vienā no partijām tur iekšā iesaistīta un tā. Nu, tāds variants, varam iet vēl tālāk. Nu, ejam tālāk. Nē, šeit super, pat, super, super, kas tā tad? Karīna, tumš matiņi, tādi, jā, viss tāds kontūrs foršs, viss lukas. Basketbola klubā VF? Basketbola kluba VF Rīga, jā, viņa darbojas tajā menedžmentā. Viņa ir tā kā menedžeri. Bet tagad ir kas menedžeri. Basketbolā? Tagad fināli! Tagad ir Latvijas basketbola līgas fināli. 2-2 ir sērijā, līdz 4 uzvarām. VFs pret Ventspili. Tagad ir fināli. 2-2 ir sērijā. Sērijā un spēle ir Ventspilī. Jā, spēle ir Ventspilī. A pēdējā spēle. Nu vēl nezinu, vai būs pēdējā vai kāda, bet nākamā spēle ir A pēdējā spēle, jebkad, jebkurā gadījumā būs un VFs spēlēs viņā. Jā, reizi? Jā, jā, jā. Jo viņi ir jau finālā. Jā, jā, viņi spēlē, jā, jā. Un ceturtdien ir Rīgā spēle vakarā. Super. Jā. Super. Dāmas un kungi, mēs zvanām Karīnai no basketbola kluba VF Rīga. Par. Viņi grib kaut kur novirzīt uz kaut ko, nē, zvaniet direktorei. Nē, nē, nē. Jā, lūdzu. Labdien, vai tā ir Karīna? Labdien, jā. Sveicināti, sveicināti. Mani sauc Valdis, un es jums zvanu vienā tāda iespējams, bet es izstāstīšu. Tātad, jā. Es esmu diezgan liels tāds basketbola fans, bet man pavisam Es gribu aprecēties ar vienu meiteni, un viņa arī ir VF komandas tiešām liela fane, un man bija tāda ideja, ka jūs vēl varat, ja? Es vēl stāstu. Jā, jā. Jūs ir dieltāt savu meiteni mūsu spēlē. Jā, nē, es gribu, jā, starp citu, jā, es gribu bildināt, bet es gribēju bildināt, ja es tāpat varētu, man ir biļetes uz visām spēlēm pēdējām, bet es biju iedomājies, ka vai nevar, ka es, nu tā kā arī krekliņā, ka es uzskrienu, tā kā nāk tā komanda sākumā, jo vienkārši... Jūs gribat šo visu 28. spēli? Jā, labāk 28. jā. Sakiet, vai jūs varētu šodien ienākt pie mums birojā aprunāties šo visu dzīvē izstāstīt? Jā, protams. Ne, vienkārši man ir ideja arī, vai es varu izvēlēties kaut kādus krekliņus. Un, nu, tam... Jūs vārat, bet atnācāt lūdzu pie mums uz biroju šodien un izrunāsim šo vienīgais... visu jau pa televijot. Bet es neesmu vaig garais. Tas, nu, man gribas, es kāda nezinu. Kāda tam ir nozīme? Nē, es vienkārši domāju. Kādā sakarā jūs? Varbūt jums tā ir darījis jau kāds. Jo vienkārši vai nebūs stulbi, nu, kad, jo viņi ir ļoti gari tie basketbolisti un es izskriešu. Nē, nav mums neviens tā darījis. Sakiet, vai tas... jūs varat, teiksim, tuvāko 2 stundu laikā ierastat domu? Es varu. Kur? Es varu. Mēs atrodamies Vecrīgā, Šķūņielā 6. Es Vecrīgā, jā. Es starp citu tagad es tieši esmu. Es picā. Es esmu, nu, tā nevis pica, bet tā... Ai. Olimpijā? Jā, Olimpijā. Jā, nu tad atbrauciet pie mums uz ofisu, tad arī aprunāsimies par šo. Nu super, paldies. Man varēs būt jebkurš arī vārds uz tā krekliņa. Es negribu savu uzvārdu, es gribu, lai viņi tā kā liekas rēcīgi, ka... Jo man Jordans patīk. Tas laikam pat traku ir. Es jums izstāstīšu ziets. Tā tad Vecrīgā... Šķūņiela 6. Super, bet šitā neviens nav, es negribu vienkārši, lai ir akal kā visi tā dara. Man gribas dzīvēt tādi, nu, īpaši... Es saprotu, bet mums vajag saprast no organizatoras, kas puses, ja jūs kaut ko tā zikaiši, varbūt jūs varat atnākt, mēs varam izrunāt to. Jā, bet es jau esmu, nu, tādā ziņā normāls, nav jau, ka es tur skriešu kaut ko ārdīšos. Es jau tā, vienkārši smuki ar komandu tajā rindiņā, tā kā viņi skrien ārā, pamētāšu bumbu un eju it kā rezervistos un viss, un tad es tur... Es nezinu, tas ir jā, tu, nu... Jā, bet jums jau nav man jāpiesaka spēlē, tāpēc es domāju vienkārši, vai tas var tā. Nu, tad to mēs viņu nedarīju, zinu, teikti. Nē, nu, vajag saprast, ja jūs tiešām to vēlties, kā to var neaudzēt. Ka, jā, es, nu, man patīk. Man ļoti paldies, ka jūs atsaucaties. Es, tad, divas stundas, ja? Divas. Jā. Jā. Tad varbūt uzzvaniet, kad jūs esat... Bet klāt, Vecrīgā. Jā, labi. Uz šito pašu numuru, jā, man jāprasa. Jā. Un tur kaut kāds kods, nekas nav. Man jūsu telefonu... Es jums pateikšu pa telefonu. Labi. Man iedeva šī, tas, nu,
no tās no televīzijas, tas čalis, es viņu satiku. Tas Reinsošnieks? Nē, otrs, pirmais bija Reinis, Reinārs, Renārs. Iedeva jūs telefonu, Renārs, tas Zelta. Aha, skaidrs. Jā, viņš teica, ka jūs, nu, tur tādi baigie un kā atsauksieties. Okay. Super, labi, super, paldies. Okay. Paldies, es tagad labi. Jā, es iedevu numuru. Es iedevu numuru Karīna. Čau, Karīna. Čau. Tas ir radio šovs labirints. Karīna, čau. Ak, Dievs, nopietni. Jānis Skutels ir ciemos pie manis, atnācis uz labirintu. Jā, un viņam ir šā stulbā balss. Kas tev zvanīja? Es tiešām gribēju jums palīdzēt, es jau iedomājos, kā tas reāli dzīvē varētu izskatīties, tas skaisti būt. Man liekas, ka mēs esam ieteikuši, ka laba ideja cilvēki. Ļoti laba ideja, un Jānis tāpēc citu nav precējies tagad. Tā, ka tā es varētu nav, darīt tā, kā arī. Viņš arī var īstenībā tā. Ļoti jauk, jūs man izvēkojāt, paldies. Oi, paldies tev. Paldies, Karīna, par sarunu. Tiešām ļoti atsaucīgi. Jā, un veiksmīgi LBL finālu sēriju. Uzvārā. Labi, bravo. Čau, Karīna, čau, čau, lai tev veiksmīgi dienu. Super, paldies. Čau, Jāni, nu, jauki. Šausmīgi jauni. Es ir tāds, jā, uz robežas vispār tas tā doma, bet nu, liels paldies tev, Jāni, ka atnāci, tu mani kādas trīs reizes līdz astarām sasmīdināji. Nu, bet nu, es domāju, ka tāda ir mūsu misija, smīdināt vienam otru. Daram smīdināt tā. Citus, daram tā. Būt jautriem. Cilvēkiem jādalās ar foršajām lietām. Tieši tā. Tieši tā. Paldies liels, ka atnāci. Bija prieks ar tevi atkal parunāt. Paldies. Jautrā gaisotnēja, dāmas un kungi. Liels paldies, ka bijāt šīs divas sezonas kopā ar mani. Liels paldies Tomam Greviņam un Uldim Ziediņam, kas palīdzēja man ar saturu veidošanu, maniem prātu guru, kā arī Radio 5, kas ļāva izpausties un vadīt šo te foršo redzījumu. Liels prieks bija kopā būt ar jums, lai jums veicās un izejiet cauri savam dzīves labirintam, nonāciet vidusī un esiet laimīgi. Čau, Renārs Zeltiņš labirints, tiekamies tad, kad tiekamies. Let's get through it, we almost did it.